30. novembrī Latvijā tika uzsākts apjomīgs klīniskais pētījums zobu implantoloģijas jomā. To veic Šveices kompānijas Straumann, pasaules līderis zobu implantu ražošanā. Pētījuma galvenais mērķis ir klīniski novērtēt kompānijas Straumann izstrādāto zobu protēžu jauno stiprinājumu sistēmu Novaloc. Mūsdienās veiksmīgi tiek pielietots zobu atjaunošanas veids ar divu zobu implantu palīdzību, taču kompānijas Straumann izstrādātā stiprinājuma sistēma Novaloc ievērojami palielinās šādas ārstēšanās metodes efektivitāti. Pētījumā tiks klīniski novērtēta Straumann izstrādātā zobu protēžu stiprinājuma sistēma Novaloc salīdzinājumā ar līdšanējo Locator sistēmu. Ar līdšanējo Locator sistēmu bija atsevišķas problēmas. Sākumā šī sistēma likās ļoti laba un piemērota, bet tomēr laika gaitā pierādījās, ka pacientiem ir vajadzīgas vairākas vizītes pēc protezēšanas beigšanas. Tas, piemēram, saistījās ar vāju retensiju, ar pārtikas krāšanos šajos mehānismos, un tas viss izsaudz pacientam diskomfortu. Mēs sagaidām, ka šī jaunā sistēma būs ar uzlabojumiem salīdzinājumā ar veco. Mēs noteikti sagaidām, ka pacientam būs daudz stingrāk šī fiksācija, kad protēze stiprinās pie implantiem. Un ka pacientam būs vienkāršāk uzlikt un ielikt un izņemt protēzi. Šis ir jauns produkts tirgū. Tas ir unikāls, pateicoties īpašajai virsmai. Šajā metodē tiek pielietotas inovatīvas pieejas. Novaloc priekšrocības salīdzinājumā ar citiem produktiem tirgū ir tā izturība, elastība, kalpošanas ilgums un stabilitāte. Jaunajiem Novaloc stiprinājumiem ir ogleklis saturošs pārklājums – amorfs dimanta ogleklis. Ar lielisku ūdens izturību un tas samazina abrazīvo nodilumu tādējādi pagarinot ierīces kalpošanas laiku. Kopā ar izturīgajām polietereterketona matricām, jaunā Novaloc sistēma nodrošina īpaši uzticamu savienojumu. Protēžu uzturēšana būs vienkārša un rezultātā tiks iegūts augsts pacienta komforta līmenis. Variant, kuram idot vot vse eto isledovanie, kada stavisa tolko 2 implantata mesto 4. Šajā pētījumā mēs strādājam pie varianta, kad 4 vai 6 implantu vietā tiek ielikti 2, un uz tiem ar jaunu stiprinājumu sistēmu Novaloc tiek uzlikta protēze. Šīs ārstēšanas būtība ir tā, ka cilvēks par ļoti pieņemamu cenu saņem pilnīgi citu dzīves kvalitāti. Straumann ir izstrādājis materiālu, kas pēc zinātnieku prognozēm būs vismaz 10 reizes izturīgāks pret nodilumu kā iepriekšējie. Mūčelnieks должен būt 10 raz lūdšē protivostājāt iznosu, čiem predidušī. Ja mēs runājam par pacientu dzīves kvalitātes uzlabošanu, salīdzinot, ja pacientam ir totāla zobu protēze bez implanta stiprinājuma vai ar implanta stiprinājumu, lietojot specifiski šos Locator tipu abatmentus, protams, dzīves kvalitātes uzlabojums ir nesalīdzināms. Man jau ieteica draugi, un es jau konsultējos ar citiem cilvēkiem, ja, kuriem ir tāda veida protezēšana. Viņi visi vienā balsī atzīst, ka tā ir tāda ļoti apsveicama lieta. Es tiešām gaidu, ka man uzlabosies tā dzīves kvalitāte. Šāds risinājums, protams, ļoti uzlabo pacienta iepriekšējo protēzi, jo ārstēšana ar diviem implantiem skaitās zelta standarts, lai uzlabotu pacienta protēzes turēšanos, retenciju un stabilitāti.